Re, viss ēters ir te! Lai gan valstiski ir pasludināts, ka vismaz onkoloģiskie pacienti mūsu trūcīgajā veselības aprūpes sistēmā ir prioritāte, pacienti to neizjūt. Pensionēts dizaineris Aivars Krūklis šagad laikā bija spiests pārliecināties, ka arī ar aizdomām par ļaundabīgu audzēju ātri veikt izmeklējums iespējams tikai par maksu un tikai par naudu. Šos rezultātus var parādīt ārstam, stāstā Ikinca. Aivaram Krūklim ceļš līdz diagnozē ilga gadu un izmaksāja aptuveni 400 eiro. Viņš ir apzinīgs, regulāri nodod analīzes un tieši izmaiņas asinsainā arī lika iepazīties ar maksas medicīnas sistēmu. Man liekas, ka valsts ir izveidojusi un iedējusi tādu sistēmu, ka var valsts darbu strādāt un var arī privāto. Labi, un tagad es aizēju tur. Protams, es domāju, ka nu, es piereģistrēties gribu. Un man saka tā, jā, jūs varat, bet tikai pa maksu. Nu, labi, 40 eiro vizīte. Nu, es samaksāju. Vizītei sekoja biopsija, kas bija salīdzinoši lēta tikai 9 eiro, un atkārtota analīžu skaidrošana pie daktera, tas maksāja 20 eiro. Tur arī ārsts piedāvāja divus ceļus. Ir valsts finansētā, tā ir bez maksas, protams, un ir arī privāta praksa, ko mēs veicam. Tā ir vispār modernāk, saudzīgāk nekā valsts veids, un tas viss notiek ātrāk. Es saku, citas maksā? Nu, 2500 eiro. Jā, nu, es teicu paldies un aizbraucu uz laukiem. Tuvinieki nelikās mierā un nu jau sarunāja ārstu Gaiļazarā. Viņš nozīmēja magnētiskās rezonanses izmeklējumu. Izlasīju visu to slēdzienu, kas man bija pa to biopsiju vai ne rezultātu, un notika uz magnētiskās rezonanses. Es prasīju, tas ir valsts, jā, tas ir pa valsts un tā tālāk. Es domāju, 3,40 varētu būt. Nu, es varētu līdzmaksājumu samaksāt. Iztaisīju magnētisko rezonansi un te ir rēķins. 218 eiro, 24 centi. Es saku, paldies Dievam, ka man uz kartes bija 300 eiro. Es varēju samaksāt. Tikt atpakaļ pie ārsta, lai viņš apskatītos magnētiskās rezonanses izmeklējuma rezultātus, nebija iespējams. Kvotas cauri konsultācijas 40 eiro. Tā pašā laikā es skatos televīzijā, redzu savu ministri, piešķiep uz galviņu, stāstīja, ka tā viņas prioritāte būs onkoloģijas slimnieki, kaut kāda zaļā līnija būs vai kas, ka tiek. Man nekur tās zaļās līnijas nav. Es nezinu, vai man neveicās. Pēdējais piliens bija šodien, kad jau atkal nevis pēc pieraksta, bet caur paziņām sarunāts ārsts, tepat onkoloģijas centrā ļāva atlikt operāciju ar noteikumu, kad turpinās novērošanu. Sarunu beidzām, bet pirms beigām viņš teica, jā, tu ej tagad rītdien uz reģistratūru un piereģistrējies pie manis, lai varētu sākt ārstēšanos novērošanu. Es nu pat tās biju. Man nepieņēma reģistratūrā, jo pateica, ka tikai nākošu gadu jūs varat pieteikties. Es saku, kā, bet ārsts man teica, jā, pa maksu lūdzu. Onkoloģijas centra pārstāve Silvija Beikerta ātri saprot, kur ir problēma. Tāpat kā bijušais veselības ministrs sarunāja konsultāciju, dara arī pārējie. Ja cilvēks ir saslims un vēl saslims ar onkoloģiju, tas nozīmē to, ka viņš ķerās pie jebkuriem paziņām, radiem, draugiem ar iespēju pēc iespējas ātrāk tikt pie ārsta. Un tā ir mūsu sabiedrības, es varētu teikt, slimība kopumā. Jau no 3. oktobra Latvijas onkoloģijas centrs saņem ļoti daudz ģimenes ārstu zvanu. Viņi izmanto valsts radīto zaļo koridoru un pieraksta pacientus tieši pie onkologa, jo analīzes norāda uz aizdomām par vēzi. Diemžēl daži centri speciālisti pieņem tikai reizi nedēļā, tāpēc visiem pacientiem nevar nodrošināt apsolīto tikšanu pie ārsta 10 dienu laikā, kādam jāpagaida 12 vai pat 15 dienas. Tāpat pacientus pierakst uz nākamo gadu. Šobrīd tiek pakāpeniski attaisīts pieraksts, bet spriežot iepriekšējās gadu pieredzes, tātad mēs vairs publiski nepasakam, ka teiksim ar 1. oktobri tiks atvērts viss tāds un tāds. Vienkārši, lai nebūtu šī ažiotāža. Zvana uz pirmreizējiem pacientiem ģimenes ārsts, telefons ir brīvs, bez jebkādiem apgrūtinājumiem, telefons strādā no 8. rītā līdz 6. vakarā, tātad iespējas sazvanīt ir. Savukārt Krūkļa kungam vajadzīga dinamiskā novērošana. Uz to pieraksta ārsts pats vai medmāsa, jo tikai mediķis vislabāk zina, cik bieži pacientam jāatrādās. Visdrīzāk šoreiz bijusi nesaprašanās starp ārstu un pacientu.
Šī gada laikā Aivars Krūklis apmeklējis 3 dažādus urologus, bet nevienā kabinetā ģimenes ārsta nosūtījums viņu nav atbrīvojis no maksāšanas. Vismaz 5 reizes dažādās reģistratūrās viņš dzirdējis, ka kvotas ir beigušās vai ka konsultācija iespējama tikai par maksu. Cerēja uz magnētisko rezonansi par budžeta naudu, samaksāja 218 eiro pats. Saskaitot čekus kopā, summa tuvojas 400 eiro. Pensionāram tas ir ļoti daudz. Aiki Ince, Egars Kovļevskis, Latvijas televīzija.